Šīs ir pieci. Esiet sveicināti tautieši, citautieši, citplanētieši, principā visi tie, kuri ir gatavi uztvert 93,1. Renārs Zeltiņš ir 5 LV studijā ar savu radio šovu Labirints. Tie, kuri nezin, Labirints ir piedzīvojums, kurā es vedu vienu viesi sabiedrībā zinām cilvēku, mulsinu viņu, raudinu un runājos. Šodien pie manas ciemos Daiļa dāma šarmanta leidijā. Linda Lesdiņa. Labāk zinām kā Linda Lin. Čau, Linda. Čau. Linda, es vakar lasīju, ka vasara solās būt ļoti karsta, vai tāda, tā būs arī tev? Kas tev aktuāls tuvākā un tālākā nākotnē? Aktuāls man vienmēr ir rakstīt jaunas dziesmas. Nu, tas, nu, kā saka, šis jautājums no darba kārtības nenoņemas nekad, bet tuvākais, pats tuvākais 12. Jūnijas Daugavas koncertzāle, koncerts klasika, ar labākajām dziesmām pat sākot no debijas albumu, līdz pat tādām, kuras vēl pat nav izdotas. Un mēs tādā interesantā kombinācijā spēlēsim Kaspars Zemītis, ģitāras virtuozs un, protams, arī Štrausa Stīga kvartets, tā kā būs savādāk. Lūk, bet pa lielam tas, kas man šobrīd ir pats aktuālākais, tiek ierakstīts jaunais albums, esam tikuši jau pusē. Un tā kā tā vasara ir ticamāk arī paies pludmelē un studijā. Albums jūtam būs savādāks? Varbūt jā. Var nosaukt kādā stilistikā, žanrā? Tas vēl ir procesā, jo kur tas viss beigās aizvedīs? Tas tiešām vēl skaidrs. To tu zini pati? Nu, es paļaujos. Es paļaujos uz sevi, uz producentiem, muziķiem, dievu, mūzu, visu iespējamo, bet noteikti būs nu, tāds skarbāks skanējums, varētu teikt, tie, kas bija jau Summer Soundā pagājušajā gadu un pozitīvus sāt, tad mēs arī uzstājāmies ar demo programmu. Ar tādu ieskatu, teiksim, tā jaunā albumā. Bet, nu, tas viss, protams, būs studijā noslīpēts kā dimants, un tādī pašā laikā, nu, varētu teikt tādā, nu, mums tā devīze mazliet bija tāda pop diva meets avant-garde jazzists falling for rock. Oho. Tas ir tā kā, nu, tas viss kopā nezinu, kā tas būs vēl galā, bet man pašai liekas vissvarīgākais ir, lai man ir tā grūvīgā sajūta uz skatuves, ka man pašai tik ļoti patīk tas, kas ir sanācis, ka man gribas kustēties līdz, man gribas dziedāt līdz, man ir pārliecīgi, tas ir labākais, ko esmu radījis. Nu, es vienmēr tā strādāju, lai tāda sajūta man būtu. Linda, es tev novēl veiksmi jaunā albuma Paldies. Tapšanā. Tu nezini, kāds tas būs, bet tu zini, kas ir Labirints, vai tu esi uztraukusies doties kopā ar mani Labirintā? Bija diezgan tāda traka nedēļa visvisādā ziņā, gan darba, gan izklaides ziņā, tāpēc es esmu tāda nogurusi šodien mazlietiņa. Tāpēc man uztraukumam nepietiek spēka īsti, bet tāpēc es atkal savukārt uzticos tev, ja, kā vīrietim, ka tu būs galants, un tā, tāpēc es domāju, viss būs kārtībā. Es izturos ar cieņu pret sievietēm, tā kā nebaidies, viss būs kārtībā. Tomēr nedaudz es tevi pamocīšu. Labi, dodamies. Pirmais pārbaudījums, tāds viegls. Pie CLV studijā laika mašīna atgriežamies 2001. gadā, kad tu biji vientuļa meitene. Linda, tagad atceroties to Lindu un šobrīd, kas ir mainījies tavā dzīvē, ko tu esi sapratusi, kādas vērtības atceļojušas pie tevis? Mainījies tādā muzikālā ziņā, protams, ir stils, bet tas var būt mazākais. Īstenībā ir bet grūti runāt, kad es dziedu tur aizmu. Tu ir tās paldies, jā. Jo man ir tā, ka man mūzika ļoti reta, kad ir fons. Jā, ja tu iedzinies jau uzreiz. Jā, man ir visa uzmanība, tur ir tīpašie, ja tā ir mana mūzika. Lūk, bet vērtības noteikti, es atceros, es ik pa laikam palasu intervijas, kādas bija tanī laikā un kādas ir tagad. Un tad man jautāja, ja tev būtu jāizvēlās, es pēc ceru, ka tā nekad nebūs, bet nezinu, ģimene vai tā mūzika un karjera, ko tu izvēlētos. Un tanī laikā man bija nešaubīgi, ka tā būs mūzika un karjera. Un tad tagad būtu, es ceru, ka tas man nekad nebūs jādara, bet es ticamāk slēgtos uz otro pusi. Lai gan, protams, mūzika ir mana misija, un tieši tāpēc es arī ceru, ka man vienmēr izdosies būt kopā ar cilvēkiem, kuri man neliks izvēlēties un kuri man palīdzēs būt laimīgi gan dzīvē, gan uz skatuves. Un tā kā duši vien tas ir mainījies, ka man ir palikuši
daudz svarīgāki cilvēki vispār. Viņi saprast, iemīlēt, pieņemt. Tas doši vien man ir kļuvis par tādu svarīgāko dzīves sastādaļu. Cilvēki, draugi, kolēģi. Tas nozīmē, Līna, pēcam vienkārši tu esi izaugusi, tu esi personība šobrīd, tu esi no meitenes pārvērtusies par sievieti, un lai par tādu kļūtu, ir vajadzīga tāda lieta, kā viena no lietām, kā sevi pārbaudīt, un tā varētu būt askēze. Pirmo reizi, kad šo vārdu izdzirdēju, es nezināju, kas tas ir, tāpēc es varbūt cilvēkiem arī nolasīšu, kas tas ir. Askēze ir cilvēka galējās pakāpes, ka tas atsakās no dzīves labumiem, lai sevi ierobežotu, paškontrolētu, un tieši tas palīdz sasniegt garīgu un materiālu pilnību. Tā vienkāršiem vārdiem tas ir vienkārši. Ja es ļoti mīlu gaļu, tad es sev uzlieku kādu pārbaudījumu divas nedēļas neēst gaļu. Tā ir saucamā askēze. Savu laiku, senos laikos karvadoņi izvēlējās askēzes, lai kļūtu par līderiem tādējādi pilnveidojot sevi. Vai tev ir kāda askēze, vai tu esi tādu praktizējusi savā dzīvē, vai no kaut kā atsakoties? Mm-hmm. Es vispār esmu tāds dzīvesveida piekritēji, kurš, piemēram, saka, nevis tērēt mazāk, bet pelnīt vairāk. Mm. Man tas ir jau sen jau bijis vienmēr, tāpēc es drīzāk nevis atteikšos no kaut kā, bet izdarīšu kaut kur vairāk, lai es varu apvienot to, respektīvi, lai sasniegtu kaut ko, es drīzāk izdarīšu vairāk nekā atteikšos no kaut kā. Tu esi maksimālis darboholiķis, principā? Vairs nē, es neesmu darboholiķis, jo es zinu, ka, kā lai pasaka, ja šo procesu tu padari patīkamu, tad vairs nav vairs vietas darboholismam kā tādam, tu vienkārši turpini, kā tu dzīvojies pludmalē, tad tu vienkārši studiju, tev patīk, tu dari to, un arī šodien es nāku par tevis, jo man patīk vienkārši ar tevi parunāties. Protams, ka tā ir man darba sastāvdaļa, tā ir man biznesa sastāvdaļa, bet man patīk to darīt, tāpēc es laikam vairs to vienkārši neuzskatu par darbu holismu, bet vienkārši ļoti patīk tas, ko es daru, un es tik turpinu darīt. Tā kaut kā. Linda, zikas, man patīk, man ļoti patīk tavu kleitiņu šodien. Tāda pasteitoņa kleitiņa. Bet es zināju, ka tev patiks, es īstenībā godīgi sakot uzvilku to tieši tev. Tu uzvilku to priekš manis. Jo es zinu, ka tev patīk skaistas lietas, tu esi teicis, un tīpaši tev ļoti patīk, ja meitenes skaisti. Tērpjas. Jā, tu esi aplaimojis manas radzenes šodien. Jautājums par stilu. Tu vienmēr padomā, ko tu vilksi. Tu vienmēr ir ļoti labi kvalitatīvi sustādīts koncertšovs, kurā tu maini tērpus. Cik liela daļa tev dzīvē aizņem stils, imidž, tērpu, ko tu izvēlies apģērbs dzīvē vispār? Apģērbs dzīvē, ja kāds paskatītos manās kapī, tur ir man šķiet pilnīgi no visiem stiliem, viss kaut kas. Es arī dzīvē esmu tāds pats kameleons, kā skatos, tieši tāpat kā koncertā man ir uzdevums būt viss, tā kā man gribas izdzīvot visas lomas, sākot no eņģeļa līdz daimoniem. Ja sieviete ir, labi, es neteikšu to vārdu, bet pa lielam ir skaidrs. Tā tas ir. Tāpat arī ikdienā apģērbos man ļoti patīk būt sievišķīga, un tādī pašā laikā šorīt, piemēram, es nostaigāju visu tādā ļoti stilīgā treniņtērpā un augstapēdinēs. Man patīk tāds ekstravagants, un patīk tieši darīt tieši tā, kā viens nedara. Mm-hmm. Un tikai vienmēr arī, teiksim, nezinu, gatavojot koncertu, un es tur saku skaņiniekiem vai gaisniekiem, tad mēs varētu izdarīt tā, jā, tur to. Nē, tas nav iespējams. Kāpēc? Kā un tā neviens nedara? So? Tieši tāpēc mēs tā tagad darīsim, jā. Tas pats arī uz apģērba attiecās, kombinēt krāsas, stilus, eklektika man dažiem ir mīļākais vispār, mīļākais izpausmes veids, jebkam interjerā, apģērbā, jā. Jā, mēs to novērtējam. Mēs jauki parunājamies tiešām ņemīgi, bet mēs nedaudz tādā pajautrosimies. Otrais pārbaudījums aiziet labirints. Otrais pārbaudījums ir jaunums mums. Tev būs jādziede četras dziesmas. Tāds īsas, bet atsevišķi. Tātad, visiem zināms tautas dziesmas, bet tev šajās dziesmās katrā būs jāizstāj daži no vārdiem ar citiem vārdiem. Tātad pirmā dziesma tu dziedās, kur tu teici gailīti, bet tev ir jāieliek šajā dziesmā divi vārdi – grābeklis un kečups.
Jā, tad tu dziedās, kur tu teici gailīti, bet tev jāieliek ir grābeklis un kečups. Vienā kurā vietā. Ieliec abas divas un tad mēs stopējam un ejam pie nākamās dziesmas. Tā tad, Linda Lean, kur tu teici kaut kas, tu zināsim kas. Grābeklis un kečups saslēgvārdu. Aiziet. Akapela. Jā. Kur tu teici grābekli mans? Kur tu teici grābekli mans? Pie kečupiņa agrumā. Super, pie kečupiņa agrumā grābeklīts. Grābeklīts. Ļoti labi. Linda, otrā dziesmā saucās Kas dārzā? Un... Kas dārzā, mums ir divi vārdi – sermulis un tauki. Sermulis un tauki ir kaut kur jāieliek, jāpievieno šajā dziesmā. Kas dārzā, mēs esam visi bērnu dārzā gājuši šo te dziesmu. Tā kā tu šobrīd ieskēmo, kur tu varētu ielikt. Un, jau zinu. 3-4? Pagaidz, sermulis un tauki. Kas dārzā, sarmūs rožu dārziņa, kas dārzā, sarmūs rožu dārziņa, ložņā sarmu, cauri tauku taukiem, cauri lapu lapām, ja citu atrod listu savā vietā. Wow, paldies tev, Linda. Mums ir vēl tikai divas dziesmas palikušas, tās arī tu zinās. Nākamā, Aijā Žužu Lāča bērni. Ļoti daudz dāmas dziedājušas saviem bērniem, un tagad tev ir jāieliek tur iekšā divi vārdi – punduris un spalvains. Tātad punduris un spalvains ir jāieliek Aijā Žužu Lāča bērni. Un spalvains. Jā, un spalvains. Aijā Žužu pundur bērni, Aijā Žužu spalvainami, kājiņāmi žūžu. Labais, Linda, tu tiec galā ar uzdevumu un pats pēdējais. Circenīša Ziemassvētki. Vai, kur jauks. Kā bija? Dio gabals. Un tajā ir jāieliek papēdis un ķimenes. Ķimenes? Jā, papēdis un ķimenes jāieliek iekšā Circenīša Ziemassvētkos. Tikko tu ieliec iekšā šos divus vārdus, tā mēs arī stopēt nav principā visi atzied. Vai tu atceries... Vismaz kaut cik, lai ielikt iekšā šos te divus vārdus. Pagaidi, ķimene un... Papēdis un ķimenes, jā. Pagaidi. Varētu būt pagrūts uzdevums. Bet... Bien papēdītis aizkrāstnē, nāc ķimīt, mātē azotē, ak, neprasī nav... Maizītes, skats, kā tur laukā zvaigznītes. Ķimenīt skaties laukā zvaigznītes. Paldies tev, Linda, super! Otrais pārbaudījums ir oficiāli pārvarēts. Nebija tik grūti, vai ne? Šis nebija grūti. Tas ir tādā improvizācija, tas jādara ikdienā. Tāds jaunās aranžī versijas šīm te dziesmām varbūt kāds vēlāk uztaisīs. Otrais pārbaudījums ir galā, mēs ejam pie trešā, tas ir tāds pusnopietnis, pusnē. Būs interesanti paklausīties, ko tu mums atklāsi. Noslēpums! Trešais pārbaudījums ir noslēpums. Pieņemsim, pie mums bija ciemos Markus Rīva, un viņš atklāja, ka viņš bija ievīlējies tevī, viņš arī atstāja mums bildi. Jā, tā bija. Es viņu atceros arī. Viņš man rakstīja vēstules uz SVH. Jā, bija kantās vai tāds mierīgs? Ne, viņš bija ļoti pieklājīgs puisis, tiešām. Es tā tiešām priecājos par jauno paudzi, domāju, cik forši, ka ir tādi fani, tiešām. Tad tev ir šobrīd jāatklājās noslēpums. Tikai nesaka lūdzu, ka tu biji iemīlējies Markusā tad. Mēs gaidām no tevis kādu noslēpumu, varbūt no aizkulisēm, varbūt no personīgās dzīves, varbūt no bērnības vai vienalga, ko tu esi mums gatavs mums atklāt. Kaut ko interesanti. Vai tev ir kas padomā? Jā, man ir kas padomā. Es atceros, ka pamatskolā, mēs ar mazo brāli gājām tātad vienā pamatskolā, un es vienā starp brīdī gāju garam, tam lielajam. Var cikot, atceries, ka skolā bija kādreiz jāiet apkārt šitā, tad tur gaitenī lielajā. Tu esi, laikam, jaunāks, tu vēl nebija tā jādara. Jā. Un es redzu, ka manas klases lielākais bandīts, tāds, kuram tu pat negrib acīs skatīties, tu vēl negrib nokaitināt vispār, lai tu esi melns un maziņš, vispār tu neesi. Es pat atceros, kā viņi sauc, un tā. Helmuts viņu sauc. Un viņa sēdēja ar otru lielāko bandītu pēdējā solā, bet tas bija tas pats lielākais, un es skatos, ka viņš manu brāli
nu ritīgi viņš viņu apaino un apsaukā un tur iekaust un tā, nu vārds, kaut ņirgājās par viņu. Mm-hmm. Un man ieslēdzās kaut kādas māsas slauvenes, instinkti, kaut kāds instinkts, jā, un es man pilnīgā bezbailē vienkārši gāju klāt. Un viņš bija pirms pilnīgā šokā, viņš pirms negaidīja no meitenes neko tādu, bet es viņam saplēsu pilnībā kreklu, viņu saskrāpēju, un es viņam teicu, tu nekad vairs neaiztiks man brāli saprati, un viņš pat nevarēja makustēties īsti, viņš, kas varēja izdarīt jebko, jebkā, viņš visus, iedomājies visu džeku priekšā, nu visu skolienku priekšā, tas, nu grūti tā vīrētiem to izturēt, jā, kā lai gan jaunam, bet, nu, es atceros, nu, droši vien tas spēks no manis tāds nāca, nu, aizstāvēt to brāli, ka viņš neko neuzdošanās darīt, bet es atceros to adrenalīnu, kad nākamā stundā es nevarēju īsti nosēdēt, es par neko nedzirdēju, ko skolotāja stāstīja, bet tas vispār vispilgtākais, jā, tāds bērnības, tāda atmiņa, ka es ar brāli kopā. Kā tu aizstāvēji un pielikt pie vietas? Jā, un tad es varbūt laikam saprotu, cik tā tomēr brāļu māsu mīlestība stipra un cik tas, nu, cik tas forši, ka mēs viens otram esam un ka mēs tā viens otru pieskatam. Paldies tev liels par šo noslēpumu, atceroties bērnību un šīs te ģimeniskās saites. Ceturtais pārbaudījums, viens no maniem mīļākajiem, kur es saglabāju jau trīs raidījumus pēc kārtas, tas saucās Tu labāk. Un mēs dodamies tajā iekšā. Tu labāk, es tev piedāvāju divas iespējas izvēlēties. Tu labāk to vai to? Šajā gadījumā es tev piedāvāšu izvēlēties tikai no vīriešiem. Tādējādi mēs varbūt galā sapratīsim, kāda vīrieša tev īsti, kāda tev ir galme. Bet arī vēl būs interesanti. Tātad, tu labāk ar Juri Žagaru no Eifeļa torņa ar gumiju lec vai ar Džoniju Depu gaiziņā ar ragaviņām brauc? Tā kā man... Tev ir jāizvēlas, vai nu to jā. Juri Žagaru no Eifeļa ar gumiju lec, jā, vai ar Džoniju gaiziņā ar ragaviņām? Es labāk ar Džoniju un ragaviņas, jo es negribu lekt ar gumiju. Vienalga, bet ja tu ar Džoniju lekt ar gumiju? Nē. Tev vienalga. Jā. Gumija tev, jā, bet nē. Tu pat neskaties, kas vīriet, galvenais ir gumija. Es nezinu, tagad, nu... Uz raidījumu citāts tā jūta. Es diezgan interesanti, divdomīgi sanāca. Respektīvi, nu, pat Džonijs Depps man nevarētu pierunāt lekt ar gumiju, jā. Nu, tā nu, skaidrs, tātad tu izvēlējies ar Džoniju laisties ar ragaviņām. Jā, bet man liekas, ka ir pretīgi fani, jā, tieši tā. Un var arī parunāties, nevis vienkārši kliek bailēs. Nu jā, īsti ar Juri tur varētu parunāties gaisā. Diez vai, turpinam, tu labāk. Sev uz dupša uztatavētu Leonardo DiCaprio brāļa pēdas nospiedumu? DiCaprio brāļa pēdas nospiedumu? Okay. Vai Dona dziesmas izdrāz man zirdziņu nosaukumu? Ko tu labāk uztatavētu? Grūta izvēle, jā? Viss tā prasa, kas tev jā, tur ir? Jā, ja es būtu Džeks, tad varbūt to otro. Es ņemu, ka tā kā es esmu meiteni, tad es došu to pirmo. DiCaprio brāļa pēdas nospiedumu. Viss tā labāk, prasa, kas tev tur ir? Un tu saki, nu DiCaprio brāļa pēdas nospiedumus. Jā, tā, kāpēc? Jā. Kāpēc tieši? Kāpēc nē? Kāpēc nē? Jā. Tieši tā, jā. Es arī tā brāļu. Ejam tālāk. Tātad, tu labāk ar Alfredu Rubiku vienu dienu Maldivu salās uz Smile deguna delfīniem braukājies? Vai ar Šonu Koneriju nedēļu Alkatrazes cietumā vienā kamerā ar Černobiļas žurkām sēdi? Jēzus! Marija! Nē, nu bez tām žurkām, nē, tenī, bet var bez tām žurkām, nu var izdzēst to? Nu, tomēr viena ieskrien. Nu, labi, izdzēšam. Ar Šonu žurkas... Koneriju Alkatrazes cietumā tu esi gatava nedēļu. Jā. Šons tev... Ne, protams, kā, ja domājies, mēs varētu nedēļu runāties ar tik interesantu cilvēku, tad protams. Jā, James Bonds un vispār sirms un ir pieredze. Protams, un arī, nu, diēta per reizi, zin kā, nu, jā, uz putriņām ūdenteņu. Uz putriņām vispār, jā. Un, kā saka, nu tāda garīga pasēdēšana, tāda forša. Jā, un ja gadījumā arī jums nedodēs, tad ar žurks, tad ir tur patās Černobiļas. Tad liels tāds jaudīgs, tā kā gadījumā, kas var arī ar Šonu Koneriju uzcept. Viņš ir bijis Bonds, spieks, viņš māk. Nē, es viņu pasaudzēšu. Ir vērtīgs pasaulē. Ir tālāk, tu labāk kā vīru izvēlētos Ernestu Gulbi, Sandi Valteru, Sandi Ozoliņu vai Girtu Ķesteri? Tā, vēlreiz. Ernests Gulbis, Sandis Valters, Sandis Ozoliņš vai Girts Ķesteris. Kā vīru tu labāk no šiem kuru izvēlētos?
jāņem vērā, protams, ne tikai izskats, arī noteikti tā kā cilvēki, jā, nu to visu es esmu ar visiem droši vien sasveicinājusies, bet neesmu tādā dziļāk, tikai ar Sandi Valteru, laikam mēs tā kā tiešām parunājusies vairāk. Bet es droši vien, jā, nu tā, nu, mēs tikko pieminējām, es domāju, Ernests, jā, jo man patīk spēlēt tenisu, jo es šobrīd jau trenējos tenisā, jā, un, kā saka, viņš un varētu kaut ko samācīt, jauk un tā, un tas, protams, nav nopietni, bet jā, tu man samulsināji šo jautājumu. Protams, nu tā, tāds jau ir labirints. Mans ir skaidrs. Bet viņš tiešām Chris Jackson. Jā, viņš ir, Ernests ir tiešām harizmātisks un ar savu viedokli vienmēr un ar savu interesanto viedokli uz visiem jautājumiem. Un viņš arī joprojām kāpj. Tas ir interesanti. Jā. Nu, un tas ir vienmēr interesanti, man liekas, vīriešu dzīvē tieši tas posms, kad viņš vēl kāpj. Kur viņš aizkāpst? Jā, tas ir interesanti. Un es domāju, ka viņš varētu atkāpt arī pie manas uz labirintu, un tā es uzprasītu, ko tu gribētu kā sievu un tevi kā vienu no variantiem pieminēsim. Viņš izvēlēsies, tad jums tur ir sapas viss. Un pats pēdējais. Tu labāk ar Oļegu Znaroku, Maskavas klubos tusējies, vai ar Ingmāru Līdaku, Vācijas zoodārzos gozējies? Oļegs Znaroks, pasaules čempions šobrīd hokejā, ar viņu Maskavā, jā, tātad Maskavas labākajos klubos jūs dodat virso, jā, incidīci, vai arī Ingmāru Līdaku, tādu kā nelielu ceļojumu veicat pa Vācijas zoodārziem. Vācijas zoodārzi. Labāk dzīvnieci. Man Maskava nepatīk vispār. Tā ir pilsēta, ja, nu, ja kāds man gribētu nodarīt gauži, tad viņš varētu teikt tā, Linda. Tu tagad nākamo gadu dzīvos Maskavā. Tad viņš, tā ir spīdzināšana. Tā ir tāpēc man ir spīdzināšana, jā, un Maskavas klubi droši vēl vairāk. Auč! Jā, labi. Super, mēs uzzinājām daudz ko no tevis par vīriešiem. Nu, tāds vidējais arimētiskais ir jāizvelk, tāds Ernests Gulbi, varbūt šīs te tenisa talants, tad Johnny Deppa varbūt šīs rotaļīgums. Te rotaļīgums, jā, tad ko mēs te vēl varam paņemt, Ingmāra Līdaka, šīs te ūsiņas varbūt. Dabas mīlestība, jā. Un iedomas, nu tā, tad, nu Šons Konradīs vēl, jā. Pieredzīti, jā. Labi. Skan labi, klausies labs tāds. Hibrīds. Ejam tālāk, piektais filosofiskajā jautājumā parunāsim ar tevi par divām nopietnām tēmām. Drīkst pirms tam ūdeni? Nu, ūdeni drīkst pirms tam, pēc tam tūlīt aplaimāsim tevi ar šķidrumiem. Nu, re, filosofiskajā jautājumā. Paldies. Jā, vienmēr ar viesiem runājam par dažādām tēmām. Un tad pirmā no tām būs, kā tik galā ar kompleksiem vispār cilvēkam, jo ļoti, ļoti daudz cilvēkiem ir kompleksi, viņi baidās tos atzīt paši sev, un ja tu tos atzīsti, paskaties spogulī un vienkārši pasaka, esi harmonijā ar to, kāds tu esi, jo svarīgi jau ir nevis, kā tu izmanto to, kāds tu esi, ja? Tieši tā. Tad kā tev prāt cilvēkiem, ko tu ieteiktu, kā tik galā, vai kā tu tiec galā ar to, vai par to nedomā, vai kaut kā, nezinu, mantra skaita, nu, kā tam ir savu veidu? Protams, būtu melocies teikt, ka nekad nav bijuši kompleksi nekādu. Protams, dušiņo, ka kāds vēl arī atradīsies, lai gan šobrīd ir tāds brīdis dzīvē, kad es sevi pieņemu un es sev patīku. Nu, es sevi mīlu, kāda es esmu, ar gan visādā ziņā, un es ar to redzu, varbūt tas cilvēks var iedvesmot vairāk sevi mīlēt, ka ir arī citus vieglāk mīlēt. Vienkārši tu pasauli redzi pavisam daudz, daudz pozitīvāk un skaistāk. Un, bet kā tikt galā ar to, ir jādara kaut kas savā labā. Man liekas, ka labākais pašapziņas cēlējs ir darīt kaut ko. Tā kā izvēlēties un sasniegt to. Jebko, kas ir mazākais, vai sākt dziedāt sporta zāli, vai nezinu, izvēlēties, iemācīties, nezinu, franču valodu, ko tu vienmēr es gribējis, vai arī tā kā es teiksim pagājušajā gadā es arī sāku mācīties franču valodu, sāku mācīties tenisu spēlēt, es jau vienmēr es gribējis, un nav svarīgi, vai tas ir tieši saistīts ar to kompleksu, kas it kā ir tas kaut kāds kompleks, bet ir svarīgi, jebkurā jomā, ka tu kaut ko sasniedz, ko tu gribēji, ka tu izdari to sāc un pabeidz. Un tanī brīdī tu tāds pieblūdums spēku, tu ir arī citās jomās, ko darīt. Nu, tieši spēks un tā pārliecība. Un tā katru reizi tā pašapziņa stiprinās, ka es varu, un izrādās arī to varu, un izrādās, es neesmu galīgi nekāds muļķis arī valodās, un es vēl to varu, un izrādās, esmu stiprs. Tā kā arī pēc gada iešanas zālē es jau jūtu, wow, es varu pacelt jau šito hanteli, un es varu noskrēt jau tik, un tas ļoti, nu,
iedvesmo. Un tas arī ir tas, kā, kā pārvarēt kompleksus, vienkārši darīt mazas un lielas lietas, pabeigtiņas, nepamest iesāktas. Un tad vienmēr būs, tad tu vienmēr zinās, ka tu vari. Un viss, īstenībā, manuprāt, tas jā, manuprāt, tu ļoti precīzi pateici tieši cilvēkiem priekšā, iedvesmot sevi, izvirzīt mērķus un jebkādus, un iet tiem pretī, un šis te, ceļš uz mērķi būs piedzīvojums tev. Tieši un tā, tā. Un tad realizācija būs vienkārši tāda gandarījums, ka tu pats sevi iedvesmos un padarīsi sev stiprāku un aizmirsīs pats par saviem kompleksiem. Jā, un tad arī daudz, padomāt, cik daudz arī draugu iespēju, visādi jauns cilvēkus satikt, jā, gan visādi, visādos interešu tādos lokos, jā, kur var satikt jauns cilvēks. Tas arī, ka tu esi visu laiku sabiedrībā un tā, ka tu spēji komunicēt, tas arī ļoti daudz tomēr dod pašapziņai. Un, tad, un tas, ka tu esi tā kā, nu, nav tāds labs vārds, bet nu, tā kā ieredzēts vai ka pēc tevis tiecas cilvēki, jo tas ir interesants. Tas jau arī ļoti stiprina to iekšējo spēku. Un to visu var panākt vienkārši ejot ārā, atstājot savu dīvānu, atstājot savu telefonu, gadžetus, visu ejot ārā un darot kaut ko. Jā, nu cilvēks piedzimis, kāds tas piedzimis, neizvēlās vecākus, un tā, tas ir liktenis. Tas gan. Vai tu tici liktenim, vai tu tici, ka liktenis ir rakstīts augšā zvaigznēs kosmosā, vai tu tomēr veido to likteni, un tāpat tev liekas, ka tu veido, bet īstenībā tāpat liktenis ir tas, ko tu jau ir uzrakstīts tas viss. Kā ir likteni? Nu, man pārliecība tāda, ka vienīgais, kas mūsu dzīvē ir nolemts, nu, ko mēs jāteikt tāds liktenis, ir tas, kā mēs esam piedzimuši. Nu, respektīvi, tātad, kur mēs esam piedzimuši, kādā ģimenē, kādā valstī, kāda rase, nezinu, gēni un tādā. Ok, tas ir mums dots. Nu, to mēs izmainīt īsti nevaram. Nu, ok, protams, var jau izmainīt tādas krāsu, bet tas nav nopietni. Tas, tad, nu, bet respektīvi. Un tad, bet viss pārējais, kāda ir dzīve, ko tu dari ar to, kas tev ir dots? Tas nav nekāds liktenis, tā ir izvēle. Tu katru brīdi ir izvēle, un tāpēc es arī saprotu, ka kaut kādu procentu ietekmē tas, nu, tas mans dotais, kas man ir, varbūt no kaut kādiem rāmiem es nevarēšu tikt ārā. Es, protams, nekādi nevarēšu vairs būt ASV prezidents, tāpēc, ka es vienkārši neesmu ASV pilsonis, nu, un tas nav iespējams, ja? Bet lietas, ko es gribu sasniegt, un kas ir manā varēšanā, tās var izdarīt, principā, jebkuras. Skatoties un, reāli, vienkārši tieši tā tu minēji, jā. Tieši tā. Un, tas, un es domāju, ka cilvēks dara, dara pats, viņam ir izvēle, un tā, tas ir viņa instruments, un veiksmes vai neveiksmes stāsts. Viņa izvēle, ko viņš izvēlas šobrīd darīt. Šobrīd. Nu, iedomājies, es braucu trolejbusā, man ir jāskaina ārkārtīgi drīz uz tiešraidi, un es redzu, kā skaista meitene paiet gar trolejbusu, un pa labo pusi es izkāpju ārā, man jāskaina uz darbu, bet tas, ko man darīt? Es aizēju pie meitenes, tomēr es nokavēju darbu, es aizēju iepazīstos, un mēs apprecamies un bērni. Jā. Tas bija uzrakstīts, vai tas bija man, tā bija mana izvēle? Tā bija tava izvēle. Kas tā. Bija uzrakstīt? Nē, nē, tā bija mana izvēle. Mēs veidojam likteni. Varbūt tā, ka tas tie apstākļi, kuros tu esi, atkal tas dots, ja, viņi tev piespēlēja to izvēli tādoju savādāku, bet tas, ko tu izvēlējies, tad tu tas pats veidoji. Jā, tu pats veidoji tanī brīdī savu likteni. Un tu visticamāk, zinot tavu atbildību sajūtu, visticamāk izvēlējies iet uz rēdījumu tomēr. Un to, ko tu esi apsolījis izdarīt. Izvēlējies. Nu, pareizi. Tā bija reāla situācija, es aizgāju uz rēdījumu, jā. Nu, re, tā kā tu, jā, tā ir izvēle, ka tu esi, tu izpildi savas apņemšanās. Tas protams, ir brīnišķīgi. Atbildība. Jā. Paldies tev, jauki parunājam, un tad mums ir vēl pirmspēdējais pārbaudījums pirms bossa. Mēs iesildamies. Oh, jā. Oh, jā. Why oh, jā. So serious? Let's put a smile on that face. Sastais pārbaudījums, taisnība vai nē? Tev ir jāpasaka, vai tas apgalvojums, ko es šobrīd nolasu, ir taisnība vai nē? Okay. Vai taisnība, ka Coca-Colas recepti pasaulē zina tikai divi cilvēki, un viņi nekad nelido vienā lidmašīnā? Vai tā ir taisnība? Nav taisnība. Tā nav taisnība. Tā ir taisnība. Ir taisnība. Recepti zina tikai divi cilvēki, un viņi nekad nelido vienā lidmašīnā, saprotams, kāpēc. Gadījumā, bah, tad kā viens ir. Neviena lidmašīna gadījumā, nav palikusi gaisā. Jā, tik neviena lidmašīna. Tas ir, jā, izrādās. Jā, okay. Tā. Vai taisnība, ka aprikozes un krusnagliņas palīdz 12 pirkstu zarnas iekaisumam? Nu, tev jautājumi, nē, Renāri. Nē, tā nav.
Tev uzskata, ka tā nav taisnība. Tā nav taisnība. Tā man ir bijis 12 tieši savu niekaisnums, tiešām tā nav taisnība. Jā, nekāds aprikos un krusnaklīns, man liekas, tikai jau sliktāk paliek. Tā kā tā nav taisnība. Trešais apgalvojums. Vai taisnība, ka cūkām orgasms ilgs 30 minūtes? Nē. Tā ir absolūta taisnība. Cūka skaifo 30 minūtes. 30 minūtes. Mazi dzīvnieci ir lielie. Lūk, vēl viens iemesls nākamajā dzīvē inkarnēties. Inkarnēties cūkām. Ļoti labi. Tā, vai taisnība? Tiešām? Tiešām tā ir. Kurš to ir pierāda? Kādā veidā tas ir izmērīts? Nu, laikam viņi skatās, ka cūciņi uz muguru skaifo kādu pustundu viņu uzam laiku. Tirinās. Vai taisnība, ka Šrilankā ir punduru ciemats, kur viss ir maziņš? Pilnīgi visi, mažienītes, maz pundurīši. Šrilankā ir tāds punduru ciemats. Šrilankā. Nē. Tu uzskati, ka nav? Nav. Nu nav, nav Šrilankā tāds punduru ciemats, bet varētu būt. Mēs jau maz punduru Mercedes, ar kur viņiem brauc. Jā, maz, iekšā maz zobirstītes, viss tur ir maz. Leļu ciemati. Jā, bet nav. Pēdējais. Vai taisnība, ka Horvātijā ir mazākā pilsēta pasaulē, kurā dzīvo 17 cilvēki, kurā ir divas ielas, viens bārs un baznīca? Tik maz cilvēkiem ir savas bārs un baznīca, es domāju, ka tā ir taisnība. Ka tā ir taisnība? Jā. Jā, tā ir taisnība. Jā, Horvātijā ir pilsēta Huma, kur ir 17 cilvēki. Iedomājies, viņi visi izslēdējas barā un nākamajā dienā svētdienā iet visus baznīcas. Visi iet visus grāks. Visi viens otru pazīst 17 cilvēku, divas ielas. Huma. Galvenais skaistās. Skaistā, ne? Huma. Jā, tāds. Galvenais, lai mācītājs nav bārmenis. Es domāju, ka tā arī ir aba amata apvienošanas kārtībā. Ticamāk, viņš ir arī dakters. Un vēl visi. Tur ir universālie. Un šrinks. Jā, visi universālie. Lūk tā, paldies tev. Uzzināju daudz ko jaunu par Coca-Cola, par cūkām, par punduriem un vispārējo. Linda, tu esi smaidīgi, mēs esam galā, mēs esam finišā, mēs esam pašā spurtā, mums ir palicis tikai boss, bet tu zini, mēs esam labi. Mēs esam labi, jo mēs respektējam citus cilvēkus un mēs respektējam to, ka tu īsti nemāki melot. Tā tu... ir, visi zina, man uzreiz kustās ausis, viss, nu... Drāb balsu, tad īsti nevar neko izmainīt un mēs to respektējam. Un tad tu šodien mums bosā nepiedalīsies, nezvanīsi, bet es pavisam noteikti piezvanīšu kādam no taviem kontaktiem. Es neatsakos no šī te gardā ēdiena. Tā, nu, ņem savu vietālu runu rokās un scrollē vēl cer savu pirkstiņu uz leju un es teikšu stop un tā vēl pagaidi, es jūtu vibrācijas un tā, un tā te stop. Jā. Un kas tev tur izskripte? Žanete Skarule. Jā, mēs zinām šo meiteni, viņa bija kā MTV VJs, atceramies, bija izbraukusi arī no valsts un tagad ir atpakaļ, manuprāt, startais vienā no neatkarīgām televīzijām, no 900 sekundēs redzījumā. Pirms tam viņai bija Pērle. Jā, bija Pērle, šis te tāda kā butiks, kurā arī darbojās un, nu labi, varbūt kaut ko nestandartu. Žanetei no manas puses piedāvāsim uz paplātes. Aiziet zvanam Žanetei. Labdien, vai Žanete Skarule? Jā, labdien. Gats Gargāžins patraucē no valsts ieņēmuma dienesta. Mēs parasti nepraktizējam šādas lietas un nezinām cilvēkiem nebrīdām viņus, bet nu, te nopietna lieta ir iekrājies parādiņš. Un tā kā gribētu pabrīdināt, ka ja jūs to nenomaksāsiet, būs diezgan pamatīgas problēmas, tāpēc nu, gribētu tos tā kā pabrīdināt. Oho, bet parādiņš par ko? Nu, principā mums šo datu bāzi ir noikus, bet nu, tas varētu būt autora atlīdzības, plus šeit ir jau parādās mums kaut kādā ziņā avants par 900 sekundēm raidījums. Un plus iepriekšējā darba vieta Pērle, šis te viss kopā veido 7234 eiro. Un nu, tas pamazām kāpj. Jā, tie procenti iet augšā. Jā, wow. Tā kā es jūs gribētu, lai jūs ieradaties Katrīnas ielā 2, tas mums Ziemeļa reģiona office. Un diezgan liels problēmas, Žanete. Nu, jā, tā izklausās, bet sekiet, Katrīnas ielā man vajadzētu atnākt noskaidrot situāciju, tā es saprotu. Nu, principā, jūs varat atnākt noskaidrot situāciju, bet jārēķinās ar to, ka jūs jau varat sākt meklēt naudu, jo šis te parāds būs jānomaksā, ir sakrājies un
Nu, jūs varat vienkārši atnākt noskaidrot situāciju, bet nu, principā visi dati rāda, ka ir šīs te parādes sakrājies, nu, valsts ieņem dienas nopietnu institūciju un nu, jā, ir problēmas. Jā, es saprotu. Bet tas ļoti jocīgi, tā, bet 900 sekundēm tas sanāk, ka jūs nekādas nodokļas nesaņemat, tas ir ļoti jocīgi. Nekāda nodokļa šobrīd neuzrādās par to, jo jums ir sarunāts, ka 900 sekundes pašas nomaksās šos te nodokļus, tad viņi melo. Ja? Principā jums ir jānomaksā šie te nodokļi. Jā, es jums vienkārši iedošu savu, es jums iedošu savu asistenta vārdu, uzvārdu, telefonu numuru, jūs viņam uzzvaniet, sazināties ar viņu un tad nākat uz Katrīnas ielu. Tad asistenta vārdu jūs varat pierakstīt? Jā. Jā. Asistenta vārds Renārs. Renārs Jā. Zeltiņš. Jā. Šādēt, čau, te Renārs Zeltiņš, man radio šovs labirints, Linda Līna ir studijā. Un mēs tā kā paņēmām tavu numuriņu un uzvarējām tev. Nebaidies, tā nav nekāda parāda. Viss ir kārtībā, tu esi tīra kā baltā kā aitiņa pasaulē. Nevar noticēt. Linda, pasveicin, Žaneti. Čau, Žaneti. Piedod, tavs numurs izskrita vienkārši, nu, bija jāskrolē kontakti un tavs numuriņš izskrita. Renārs. Žaneti, viss. Tas ir kaut kur publiski, man Tas bija publiski, tas ir tiešraidē un tas būs arī vēlāk YouTube kontā. Tā kā nolai tu vaiku izpūtu, viss ir kārtībā. Nav nekāda parāda. Nē, paldies. Labi, Žaneti, lai tev labu dienu. Čau, turies. Čau, paldies. Čau. Nu, reiz super, mēs sajūtām šo tā emociju gammu no pilnīga apmulsuma šoka, pēc tam uzreiz tāds prieks un atvieglojums. Jā, viss ir kārtībā, nav nekāda parāda. Bet tu arī tādā... Samara nopietni, diezgan smagajā iedevu, jā, smagajā, nu tā, lai nedaudz, zin kā, izsit no komforta zonas. Šis bija viss trakākais, no visiem, viss trakākais. Šis ir sastais zvans no viņa puses tāds, bet no? Šis bija viss nopietnākais trakākais. Jo tur detaļas, nu ko var zināt? Ko var zināt, jā. Un... Tas nedaudz satricina tevi, tavu prātu uzreiz, ne, momentā. Linda, paldies tev liels kā tev laiku un paviesojies pie manis. Ceru, ka tev bija jautri, aizraujoši un interesanti. Jā, man bija, paldies, bija forši pēcpusdiena. Super, es tev novēlu, lai tev veicās un šī vasara tev ir izdevusies kā arī jaunais albums un vispār dzīve. Paldies un jums arī dzin, lai viss iet forši un uz augšu tikai ar radio. Paldies liels, tas bija labirins, tiekamies pēc nedēļas, paldies, lai magnus jūs. 5 LV.